Ārā ir kādi -2 grādiņi. Ir oktobra. Pašas beigas. Man ir doma noairēt 2 dienās gandrīz 100 kilometrus. Brauksim apskatīt visas Gaujas Nacionālā parka nometnes vietas, kas ir pie Gaujas. Mēģināsim tās salīdzināt, kura labāk, kura sliktāk. Ir daudz brauks pa Gauju, un pat tik daudzās nometnēs nav būts, un tu pat nezini, kāda viņi īsti izskatās. Beidzot ir tas brīdis, kad esmu izlēmis, ka tas jāizdara. Jūs droši vien prasīsiet, vai tad Māra nevarēja atrast labāku laiku, par to darīt. Droši vien jau, ka varēja. Es sāku braukt pie Valmieras apvedceļa, un pirmā nometne man ir ar nosaukumu Sap, un līdz viņai ir jābrauc aptuveni 6 km. Katrai nometnes apskatai aptuveni 10 minūtes. Vērtēsim tādas lietas kā izkāpšana, infrastruktūra, ainava un vēl dažādas lietiņas. Mēģināsim likt kopā. Man izdomāt kaut kādu turbo formulu, pēc kā es te beigās aprēķināšu, kuri krūtāk, kuri nē. Un es zinu gandrīz par 100%, ka es šodien uz upes nevienu citu laivotāju nesatikšu. Un ir pietiekami augsts, lai nometnēs arī nepulcētos cilvēki. No Valmieras apveceļa līdz Sapas nometnei 6,6 km, lai līdz šejienei attairētu turisma režīmā un vasaras mazūdnītes varētu prasīt līdz kādām 2 stundām. Sapas nometne. Īstenībā viņi ir tīri jauka nometne. Viss, kas šeit ir diezgan labi saglabājies. Kas man mazliet šajā nometnē nepatīk? Viņa ir pirmā Gaujas Nacionālajā parkā. Manuprāt, viņai vajadzēja būt stipri lielākai. Es nezinu, kādi tie iemesli, kāpēc viņi ir tik maziņi, tikai viena nojuma. Bet cilvēki, kas bieži vien piekdienas vakarā, pieņemsim vasarā, izdomā, ka viņi jau piekdien sāks airēt. Viņi sāk no tilta, un īstenībā līdz šejienei diezko airēt. Un straume šeit galīgi nav. Bet man tāpat, principā, stundu prasīja, kamēr es atairēju līdz šejienei. Un tā diezgan braši airējot. Mazāk tāda līmeņa te ir vēl ko ņemties. Izkāpšanas vieta ir viena. Tas ūdens līmenis nav tāds, lai es tās pilnīgi objektīvi varētu novērtēt tās izkāpšanas vietas. Es neteiktu, ka bija baigi viegli tur izklenderēt ārā no turienes. Bet priekš tās mazās nometnes vietas, tā viena izkāpšanas vieta ir pilnīgi pieteikama. Ja mēs runājam par tādu, vai te kaut kāda baigā ainava no šejienes pavarās, nē. Tagad vēl ir ok, apsēst ar lapas lielākoties ir nobirušas. Bet tagad te viss ir zaļš, tad bišķi varētu būt arī tāda mazliet krūma sajūta. Bet vispār diezgan omulīga vieta. Arī piekļūt šeit, jebkurai Gaujas Nacionālā parka nometnē var piebraukt ar mašīnu klāt kaut kur, vandoties un tā tālāk. Bet viņi ir diezgan dziļi tālu mežā, nost no kaut kādām vietām, tā kā viņi principā ir tāda tīra laivotāja nometne, un tā ir labā lieta. Šobrīd nevar ko salīdzināt, bet Sapas nometnes saņem 11,5 punktus. Dodamies uz nākošo nometnes vietu, un tas būs Sietiņiezes. Pēc aptuveni 5,5 kilometriem. Šeit Valmieras galā strauma ļoti lēna, tāpēc jārēķinās, ka izlaižot vienu nometni, nākamā te vai stūri negaida. Lai gan attāluma nav nekāda kosmiskie dēļ straumas īpašībām, tā varētu šķist. Jo sevišķi zinot vidējo Gaujas apmeklētāju, kur 5 laivas sāķējas un ļaujas Gaujas plūdumam, tad šeit es to neieteiktu. Otra nometnes vieta - Sietiņiezes. Lai gan šeit nav nekāda norāda, ka šeit būtu nometnes vieta, es pārliecināts, ka pabraukt garām šai vietai ļoti grūti. Sietiņiezes. Skats no nometnes vietas vienkārši fantastisks. Var aiziet, tur izstaigāt Sietiņiezi, it kā viss būtu baigi labi, bet, ja tu gribi šeit apmesties, tad necer, ka te būs mierīgi. Tad cilvēks staigās vai nu noimē, kurā tu guli, vai teltī, kurā tu guli garām visu laiku, tad būs daudz cilvēku. Pat tagad, sestdienas dienā, 10 no rīta, kad ārā ir -2 grādi, te ir ugunskur vieta viena, kur var apsēsties. Ir viena nojuma, tieši pie kuras ir kāpnes lejā uz Sietiņiezes, kur apskatīties var. Tur vienkārši laika garām vazāsies. 2 galdiņi. Man liekas, pat ja tāda liela kompānija ir, tad var diezgan normāli atpūsties, viss kārtībā. Te var kaut ko padarīt, un daļa var aiziet pastaigāt uz Sietiņiezi, tad atkal samainīties. Tādā ziņā te viss ok. Bet, ja man būtu jāizvēlās, vai es tik gribētu palikt visdrīzāk, nē. Ja tu esi izdomājis, ka tu gribi šeit palikt, piemēram, gulēt pa nakti, tad lūk, tieši garām tavai nojumei aiziet taciņa lejā, lai var apskatīties Sietiņiezi. Ugunskur vieta diezgan tālu ir no nojums. Un kas ir vēl viena ļoti svarīga lieta. Ja tu gribi šeit palikt pa nakti,
tev viss ir jāuzstiep augšā pa šitām kāpnēm. Ja pati izkāpšana kā tāda ir diezgan laba, es pat teiktu ļoti labi, tur tāda pludmalīta, lēzena, forši, tad pēc tam pa šejienu visu uzstipīt augšā, un ja vēl daudz mans, vēl veiksmi. Sietiņietis pat pa sevi ļoti forša vieta. Nometnes vieta varēja būt pārdomātāka un par nieku tiesu pārāk par Sapas nometni tikai dēļ sava ainamiskuma un cietiniešu klātbūtnes. Bet, ja būtu jāizvēlas, kur palikt, es tomēr priekšroku dot Sapas nometnei. Pēc 2 kilometriem jau būs nākošā nometne nosaukuma Grīviņa. Pusstundas brauciena attālumā ir Grīviņa nometne, kas var kalpot kā glābējzvans, ja kaut kas nesaiet iepriekšējās nometnēs. Grīviņa nometne. Patiesībā šā nometne ir tāda diezgan omulīga, ja tā varētu teikt. Jā, tā izkāpšana ir viena, bet šitāda lieluma nometnē arī lielāka nav vajadzīga. Var, protams, būt labāka tā izkāpšanas vieta, bet ir ok. Ir viena nojumīta, 3 galdiņi, 3 ugunskurvietas, tualete. Šai nometnē droši vien tas mīnus varētu būt tāds, ka te burtiski var ar mašīnu piebraukt. Lai gan tur tas ceļš nav tik ļoti populārs, bet tomēr tajā mašīnām tiek braukts un pats esmu bijis, ka te ir atbraukuši tusēt. Tas noteikti nav tā kā pie Sietiņiešu, ja? Bet tādā ziņā ļoti sakopta nometnē ir aizvējā. Te tā kā stāvkrasts Gaujai ir augšā. Īstenībā būtu ļoti, ļoti labi, ja pieņemsim starp nometnes vietu un Gauju, ja nebūtu priekšā tie krūmi, būtu arī skats ļoti labs. Tas ir tāds, man liekas, gandrīz vai vienīgais, kurš varētu piekasīties. Malkas iespējas visdrīzāk, ka te arī ir ok. Te nevajadzētu būt nekādām baigām problēmām. Kas īstenībā ir ļoti svarīgi nometnes vietās. Labi, vasarā tas varbūt nav tik svarīgi, bet latviešiem ir tā tendence, ir vienalga kaut vai plus 30, ir jābūt kārtīgam Jāņu ugunskaram, tikai tad ir kaut kāda vispār noskaņa, ka tu esi dabā, savādāk neiet cauri. Šī ir īstenībā viena no nometnēm, kas man patīk. Un kas vēl ir labi, īstenībā, ja ir kaut kāda iekš un sajāga par to, kur tu mežā dodies, tepat netāli Grīviņa iezas. Tālāk pat var aiziet arī te gar stāvkrastu uz līdz Lanģu klintīm. Kaut gan tur tālāk ir labāk ar laivu piebraukt, daudz tuvāk var. Bet ja galīgi nav ko darīt, mierīgi var šarīt uz turieni. Problēma ir tā, ka starp Sapas nometni un šo nometni, kur reāli var palikt, ir baies gabals īstenībā, un te tā strauma nav liela. Un visdrīzāk, ka tur būs baies čakars, lai līdz šejienai atvērētu, jo pirms piekdienas vakarā sāc no apveceļa. Jo to Sietiņies neskaita īsti kā nometnes vietu, tur palikt var, bet tur tas svērpiens, tur tāds švaks. Šī ir tā reize, kad, manuprāt, matemātika melo. Nometne krietni labāk par iepriekš redzētajām, lai gan skaitļos neparādās. Kam ticēt, man vai skaitļiem, lemjiet paši. Atstājam Grīviņas. Nākošā būs jau 4. Būs Rauna. Tas būs pēc aptuveni 6,5 kilometriem. Šie jau būtu pieskaitām pie Cēs gala nometnēm, izkārtot tieši pie Raunas ietekas Gaujā. Šī ir izkāpšanas vieta. Diezgan pagrūti būs tikt ārā. Te pat īsti nav iespējams izkāpt. Es kaut kur jāmeklē, kur citur var izkāpt, šitiem pat nav iespējams. Šī te ir otra izkāpšanas vieta. Nav diezko spīdošāk. Vismaz tur gandrīz labi, tas līmenis vasarā ir zemāks, tad droši vien bišķi vieglāk. Principā neviena otra izkāpšanas vieta tāda abas baigi draņķīgās. Nojumi vairāk vai mazāk liekas, ka ir ok. Ugunskur vietai un galdiņam baigi foršās vietas ir tūp pie nojums. Bet tā ugunskur vieta tāda, bez jebkādām ekstrām, kā saka. Ja citās nometnēs tur ir tā bišķi vairāk, bišķi labāk, tad to var tā kā grilēt, var vēl kaut ko, tad te ir tikai akmeņi. Bet no tā, cik tuvu galds un ugunskur vieta ir nojumei, man liekas, līdz šim labākais variants, kas redzēts. Ir 2 izkāpšanas vietas. Ir viens leķīts, kur var tusēt. Te pa vidu ir mežs. Un tad tur mazā uzkalniņā ir nākošā nometnes vieta. Šī te pirmā, kas ir, tā ir bez nojums. Tur ir tikai galdiņš un ugunskura vieta. Nekādas cits ekstras nav. Pat uz tolēt jāiet. Tur uz blakus vietu. Kas šeit ir labāk? Daudz labāk. Tas ir tas, ka tu vari redzēt normāli Gauju, tev nav priekšā krūmi. Es gribētu redzēt kādu, kas šitajā vietā mēģina izkāpt ar, piemēram, 5-metrīgu jūras kajaku. Nereāli. Es ar savu 3,20 laivu nevarēju izklimberēt ārā.
Bet nē, iespējams, ka tas līmenis ir zemāks. Tad viss ir daudz vienkāršāk. Arī ūdens ir siltāks un tā tālāk. Šādos laika apstākļos tā izkāpšana ir briesmīga. Raunas nometni bieži vien izmanto makšķernieki, kas atbrauc šeit ar mašīnām, un, lai nerastos pārpratumu, viņiem ir visas tiesības to darīt. Bet tas nozīmē, ka visdrīzāk nometnes daļā, kur ir nojumi, jau būs aizņemta. Šis un grūtā izkāpšana ir iemesls mazajam punktu skaitam. Pēc 6,5 kilometriem būs Jāņrāmja nometne. Tas jau nozīmē, ka mēs principā būsim jau cēsies. Izsās, ka te būs vismaz normāla izkāpšana. Pēc ilgiem laikiem. Jo. Tā kā karalis. Pēc ilgāka laika ļoti viegli izkāpšanas vieta. Nometni, ko gribas pieskaitīt Cēsu teritorijai, novietota pašā ceļa malā, kas merkantīlam laivotājiem grandiozu sajūsmu neizsauc. Ko var teikt par to nometni? Te ir principā 2 toaletes un 3 nojums, 3 galdi un 3 ugunskur vietas. Ir vēl kaut kāds tur vientuļais galds, bet viņš tur nav tāds baigi foršā vieta, kur tur tusēt. Principā, ja ņem, tas izkārtojums ir baigi labais. Principā ir nojumi, turpat galds un turpat ugunskurs ar mazām tādām izmaiņām, bet pie visiem 3. Kas ir šīs nometnes lielākā problēma? Tu burtiski vari iebraukt ar mašīnu tajā nometnes vietā iekšā. Reku ir nojumi, un te vienkārši iebrauc ar mašīnu iekšā un viss. Principā tas nozīmē, ka tādā vasaras sezonā laivotājs kā tāds vispār var necerēt, ka šeit būs kāda brīva vieta. Ja vienīga telti kaut kur iespiesties kādā maliņā, bet visas nojums visdrīzāk, ka visu laiku būs aizņemts. Ugunskurs vietas būs aizņemts, galdiņi būs aizņemti. Tā kā principā, tā kā šī ir ceļa malā nometnes vieta, tad viņi vispār nav paredzēti laivotājiem. Es tā uzskatu. Protams, var mēģināt noķert laimi, bet tā kā paļauties, laivot un paļauties uz to, ka šeit būs kāda brīva vieta, visdrīzāk, ka nē. Jā, tagad, protams, bezmazliet ziemas vidū, tagad te ir brīvs, bet, tādā normālā sezonā vai pavasarī, tā, ka visi noilgojušies ir pēc šašlika, tad nav ko meklēt. Izkāpšanas vieta arī tikai viena, bet viņi ir tīri ok. Tur nav kur baigi piesieties. Šī nometne ļoti nosacīta būtu jāuzsver kā ūdens turista apmetne, jo lielākā daļa šeit esošo atpūtnieki nevis laivotāji, bet piknikotāji ar mašīnām. Dēļ daudzajām nojumēm un 2 toaletēm šī nometne aiziet garām citām savām Gaujas māsām. Pēc 2,5 kilometriem būs Priedulājs. Tur arī varbūt saņemšos napēdīšu kādu šokolādu, pirmā tēja pa dienu iedzeršu. Priedulājs. Tā zīme gan mazliet ir paslēpusies tur tā, ka grūtāk ieraudzīt. Jo tam tagad vēl lapas nav, un drīz viss jau nokritušas. 2,5 km aiz Jāņrāmja Gaujas labajā krastā ir Priedulāja nometne, kas var būt labs glābiņš, ja iepriekšējā nometnē viss aizņemts. Vispār tādā augstākā līmenī, un drīz visās nometnēs ir tāds diezgan liels grūtības tikt ārā. Baigi šaurās vietiņas. Izkāpšanas vieta ir viena, bet tā nometne nav liela, tur absolūti nav vajadzības pēc 2 vietām. 2 nojumus ir pietiekami tālu viena no otras. Ir 1 toalete un 3 galdiņi, kas šai nometnē ir itīgi forši. Ka tu burtiski tev ir galdiņš, un tu vienkārši gan šis, gan tai nojumei, tu vienkārši burtiski sēdi Gaujas malā. Tev nekas nav priekšā, tu visu redzi. Vismā baigi foršā, mēs šeit jau kā 18. gadā to visu Gauju braucām, tad mēs te palikām, mums jau tad ļoti patīk. Un lietas nav novazātas. Te acīm redzot, te diezgan reti, kad kāds paliek, nav nosacīti. Jo viens no sākuma punktiem ir Jāņrāms, un šitais ir pēc 2 kilometriem. Protams, ka šeit visdrīzāk, ka neviens nepaliek. Pieejamība arī ir tā kā kaut kāds ceļš ienāk, bet es godīgi sakot, te neizsās, ka vajag ar mašīnām kāds braukt. Gan jau kāds atbrauc kādreiz. Ko gan es zinu, ka šeit makšķernieki bieži mēģina rāpīt. Un arī te blakus ir stāvkrasts. Labi, no turienes aizvējuši tev nav, bet ja vēja kaut kāda nāk no turienes, tad es aizvējā. Vismā baigi foršā nometne širā. Es zinu, ka viņi iespējams dēļ tā, ka viņi mazā nometne nesalasīs ļoti daudz punktus. Un droši vien tajā tabuliņā nebūs baigi augsta, bet šī ir viena no manām mīļākajām īstenībā nometnes vietām.
Un ne jau tikai sentimentu dēļ no manas laba vārda, bet kopumā tiešām laba nometnes vieta. Šeit pat grūti atrast, kam pieksīties. Klusa, mierīgi, labi saglabājusies, un ņemot vērā, ka nepavisam nav pieskaitām pie lielajām nometnēm, savāc pietiekam lielu punktu skaitu. Bet tas ir pelnīti. Man nav kauns šo nometni ieteikt, kā labi esam. Nākošā nometnes vieta ir Lenči, kas izmā daudzās kartēs nemaz nav atzīmēts. Tā nometnes vieta. Brauksim, meklēsim. Re, kur tā nometne ir. Jautājums, kur ir izkāpšana. Zīme Gaujas krastā par šo nometni nav, bet ja pēc ērgļu klintīm nenolaidīsiet acis no kreisā krasta, garām nepabrauksiet. Pie tam nometni sadalīt divās daļās. Ja arī otrai daļai pašausiet garām, ar jums kaut kas nav kārtībā. Nu, Lenča nometne. Viņa nav pārāk liela, kur ir 2 nojumes, 1 tualete, 4 galdiņi, 2 ugunskurvietas, 1 izkāpšanas vieta, bet kas ir pats krūtākais? Šitais te galdiņš. Apskatieties. Nu, te baigi piedzerties nedrīkst, jo te var noiet lejā. Ne, īstenībā, godīgi sakot, baigi normālā nometne. Nu, pirmkārt, nav nekādas norādes, ka te ir tā nometnes vieta. Un kas varbūt nav tas pats foršākais, iet cauri nometnei šitā taka. Īstenībā, es šeit nekad nebiju bijis, īstenībā diezgan forša nometnes vieta. Nekāda vaina vispār. Nojumēm ir baigi tuvu ugunskurvietas un arī galdiņi. Nav liela, bet īstenībā ir forša. Ja no Jāņa Rāmģa sāk, tad šitā ir vieta, kur pirmajā vakarā palikt. Nu, ja kādā piekdienas vakarā. Tā, labi. Dodamies tālāk. Interesanti, ka te vēl turpinās tā Lenča nometne. Labi, izkāpsim te arī. Sanāk tā, ka aiz līkuma ir tā kā turpinājums tā Lenča nometnei. Šobrīd te ir tā, ka uz doto brīdi šeit izkāpt nevar, bet noteikti vasarā bišķi viss pamainīsies. Te ir vēl viens galdiņš. Ir 2 ugunskurvietas un ir 1 tualete. Ja šeit grib palikt šitajā pusē līkumā, tad nu gan ar teltību. Tad ir jābrauc. Ņemot vērā, ka nometnes vieta sadalīt 2 daļās, nevarētu pieskaitīt pie mazajām nometnēm, atbilstoši Gaujas noslodzēju šajā vietā. Pasteidzoties uz priekšu, ja vien nav doma braukt līdz Kvēpenei, kas ir 11 km tālāk, tad labāk apmesties šeit. Līdz Lenčupas nometnē ir 3,2 km. Savukārt šeit rakstīts bija uz stenda, ka 1,3. Te jau redzēsim. Esmu pie Lenčupas. Tur tā zīme gan tā dīkti paslēpusies ir zem aiz kokiem. Labā krasta nometne, kas ir pēdējā pirms ceisīm, iekārtot tieši pirms skaists mazups ieteks Gaujā, kurai par godu nosaukt šī nometne Lenčupe. Atrod it kā vietu, kur ir izkāpšanas vieta, bet izskatās, ka daudz vieglāk ir taisni vietā, kur iet Lenčupa. Nu, Lenčupa, man liekas, viena no sliktākajām nometnes vietām pie Gaujas ir. Viņa pirmkārt, viņa nav pārāk liela. Te ir 3 galdiņi. Tāda, principā, viena normāla ugunskur vieta. Pārējās te izskatās, kurina katrs, kur grib ugunskurs. Tā kā, pieņemsim, šeit 1, 2, kaut gan te nav paredzēts. Arī pati nometne tāda diezgan nolietot ir. Nu, super ekstra šai nometnē ir tas, ka ir šūpols. Wow. Bet te arī, te baigi bieži brauc ar mašīnām uz šejienu un izkāpšanas vieta arī šeit ir tikai viena. Tā ir tik sūdīga, ka īstenībā tur sanāk bišķi tālāk, kur jau ietek pat Lenčupa. Tā gan drīz ir vislabākā vieta, kur izkāpt pie šais nometnes. Arī īsta ainava nekāda nav. Es domāju, ka palikt gan jau kā var šeit pa nakti, bet, nu, ja tā ņem, tad visdrīzāk, ka tas tagad sanāk ir iztrūkums no
no Lenčiem līdz Kvēpenei principā, ja neskaidrs šo vietu, kur nebūsiet baigi priecīgi palikt, tad nav kur citur palikt. Tas ir normāls gabaliņš īstenībā. Lenčupe ir viena no sliktākajām nometnēm Gaujas krastā. Lai gan punktos pēc manas paša izveidotās sausās matemātikas tā daudz neatpaliek no, piemēram, Raunas vai Grīviņiem, tā nebūs taisnība. Šī ir daudz sliktāk. Tagad nākošā būs nometnes vieta būs pie Cēsīm, pie Cēsu tilta, ko es neuzskatu par nometnes vietu, bet, varbūt tur kaut kādas timelapes netaisīsim, bet, tā, visam ātri piestāsim un paskatīsimies, kā tur izskatās. Cēsu tilts, kā tad es būšu sasniedzis arī atpūtas vietu Cēsis. No izkāpšana gan te pa pirmo. Man liekas, vēl nevienā atklāt nav bijis. Nometni novietot pie paša Cēsu tilta, kas garantē ļoti vieglu piekļūšanu, ja vēlies uzsākt vai nobeigt ceļojumu. Ko es varu teikt par Cēsu nometni? Te ir viena nojuma, 4 galdiņi, 2 ugunskurvietas un arī ir tolete. Bet, šitā tiešām ir, teiksim tā, godīgi atpūtas vieta. Te diez vai kāds gribēs pa nakti palikt. Tepat 50 metru attālumā ir tilts, visu laiku mašīnas brauc. Te burtiski arī nometnes vietā var iebraukt ar mašīnu. Šitā vieta ir laba, lai uzsāktu braucienu, iekāpt iekšā. Un šitā ir laba vieta, lai sagaidītu, ka čaļi tev pieved aliņu, pieņemsim. Man Cēsim. Vairāk te es īsti, man nav ko īsti komentēt. Es bišķi nepareizā vietā piestāju. Tur ir īstā izkāpšanas vietas, bet viņas abas ir labas, tā kā tur nekāda problēma. Labi, nekavējuši laiku. Īstenībā tagad es esmu diezgan droši, ka man izdosies tik līdz Briedīšiem. Jo ir palikuši kaut kādi 9 kilometri un ir 2 stundas laika. Un ir tikai viena nometnes vieta, ko apskatīties. Tā kā tur viss būs čikiņā. Ja esi viens no tipāžiem, kas Purvciemā vai Vecrīgā ir gatavs uzcelt telti, tad šī vieta tev nekādas problēmas nesagādās. Bet, manuprāt, Cēsu nometne ir pilnīgi nepiemērota nakšņošanai. Un matemātika šoreiz pareizi saka, Lenčupe ir tieši par puspunktu labāka vieta, kur uzturēties un pavadīt savu brīvo laiku. Atstājam Cēsis. Pēc 4,5 kilometriem uz Kvēpeni. Kvēpene. Šodienas pirmspēdējā nometne. Īsmā izkāpšana te vienmēr bijusi diezgan laba. Šī ir viena no lielākajām ūdens turistu nometnēm Gaujas krastā un iespējams populārākā visā Gaujas Nacionālajā parkā. Un tas dēļ tā, ka šī ir pirmā nometnes vieta pēc Cēsīm, no kurienes lielais vairums vasaras sezonā uzsāk savu laivu braucienu. Liela nometne. Baigi populāra nometne. Un vasarā te drīzāk šo varētu saukt par kaut kādu festivālu teritoriju, nevis par atpūtas vietu. Atpūšās parasti tik daudz, ka nākošā dienā ir vēl grūtāk. Šeit tagad ir nojums, vesel 3 gabalu nojums ir, galdi ir kaut kāds 6. Un tās ugunskur vietas ir tādas, it kā 2 ir tādas ļoti normālas. Un tad tur pārējās ir kaut kādas improvizētās, te atkal katrs ir uzkūrs kaut kādā savā vietā. Izkāpšanas vietu, principā, tā ir vienīgā, kas ir, kurš nolikt laivu, tāda normāla. Šī patiesībā ir vienīgā nometnes vieta, kuras tā pa īstam satika atpūtnieks. Tur vienā nometnē vēl strādāja kaut kas. Un abi ir mašīnā piebraukuši. Tas nozīmē, ka šeit mierīgi brauc ar mašīnām. Visādā citādā ziņā Kvēpene ir normāla nometnes vieta. Tā ir principā tāda pirmā nometnes vieta, kur ir uzsākt Cēsīs un tad viss. Un pēc tam šī ir tāda nometnes vieta, kur mierīgi ar plostiem kāpj ārā. Iedomājies, te izkāp viens plosts ārā, tur kaut kādi 6 līdz 8 cilvēki. Un tad vairumā ir vasarā un vai. Te baigais tusiņš. Ja gribi iepazīties, vai es nezinu, vai uzspēlēt futbolu 11 pret 11, tad te var mierīgi piestāt. Te cilvēki gan drīz būs vienmēr. Kvēpene liela nometne, un pat tad, kad šeit viss būs pilns, vienalga atradīs kādu stūrīt, kur uzsliet savu telti. Kā lielai nometnē tai vieglāk savākt punktus. Bet tas nav tikai tā rēķina vieta. Nometne tiešām ir latviski sakot tīri okei. Pēc Kvēpenes Gauja paliek nedaudz straujāk. Tas nozīmē, ka te gan drīz nākošie 5 kilometri līdz Briedīšu nometnē man paies vieglāk un raitāk. Briedīšu iedzes. Tas nozīmē, ka mēs vairs neesam tālu. Dienas gaisma paliek arvien mazāk un mazāk.
Kaut kā tā briedīša nometne nenāk kartē. Nē, es tālumā redzu zīmīt. Labais, ir. Briedīši klāt. Parkošanās arī tādā mierīgā atstraumītē. Liela izmēra nometne, kas izmēra ziņā neatpaliek no Kvēpens. Kad Kvēpens festivāla teritorija pārpildīt, domājams, ka šeit vieta atradīsies tur netikušajiem. Īstenībā diezgan paliela nometne. Tagad tikai jāatrod, kurā vietā labāk palikt. Te varētu būt, ka būs diezgan liela problēma ar malku. Ar malkas atrašanu, jo te ir baigie lapakoku meži un baigie tādi brikšņi apkārt. Te ir 3 nojums. 3 ugunskura vietas. Galdiņas vēl paskaitīšu. Pats sodīgākais tas, ka tur, kur es izkāpu, tur ir praktiski vienīgā izkāpšanas vieta. Un bļājiens, un šito gabalu, ja tev ir jāizvelk laivas uz to tālāko galu, tur var galu sadot. Teorētiski te vēl var it kā piestāt, bet tur tāda vajāka kliņšu kāpšana, tad tur sanāk. Iešu pēc mantām, paģērbšos un aiziet, iešu pēc malkas. Kaut kas jāatrod. Jo vakars būs garš, 6:30 jau būs tumšs, un tad vajag kaut kādu gan gaismiņu, gan siltumiņu. Šī man ir pirmā reize šajā nometnē. Es nebiju gaidījis, ka viņa būs tik liela. Kad Kvēpeni nosmēlus visu krējumu, šeit var būt salīdzinoši mierīgi. Es gan nebiju gaidījis, ka šī nometne savāks tik daudz punktus, jo pēc sajūtām lieku viņa tikai nedaudz virs Kvēpenes. Diena ir galā. Savāc malku, bija diezgan tālu jāiet pakaļ. Pūkstens ir 6. Šodien noairēt kaut kādi 50 km. Es nezinu, vai es rītdien varēšu to pašu izdarīt, jo šodien tāda, tiešām baigā skriešanā viss bija. Visu laiku tāds sprintiņš, visas dienas 10 stundu garamā sprintiņš. Kurīgi sakot, nav baigi arī spēku pļāpāt. Kaut kādu kopsavilkumu. Es nezinu, varbūt es paēdīšu, tad man uznāks kaut kādu iedvesmu, bet varbūt arī neko neteikšu. Labrīt, nedaudz pāris 6. Gulēju ļoti slikti. Aizgāju 9, gulēt līdz 12, normāli, tā līdz 4 nekā. Tad kaut kā sariktējos tā, lai nebūtu augsti, jo ārā kaut kādi -3 grādi. Un pēc tam atkal no 4 līdz 6 izdrubījos. Tā kā bija labākais miegs, tad, protams, ir jāceļās. Tad tur sāka kakls vakar naktī sāpēt un kas. Un vien brīdi likās, kad viss tad aizbraukšu līdz Līgetnei un sitīšos ārā no šā pasākuma, bet piecēlos, iekustējos, kaut kā liekas, ka ir bišķiņ labāk. Gribētos līdz tai Siguldai aizmaukt točin. Tad jau pēc tam to pārējo es varētu tur, kas tur paliek principā lielais akmens tikai. Un katlapiezes, kuras var aiziet ar kājām un parādīt tās nometnes. Drēbes, protams, līdz galam tā izžāvēt nesanāk, kā gribētos. It kā bija sausais hidrotārs, bet ar to trako airēšanu tomēr, apakšā iesvīdu. Un tās drēbes, kas man ir airējumās, viņas tādas ar dievas pusēm. Ir kaut kur bez 15:08 no rīta. Pēc 2 kilometriem ir mums ķūķu nometni. Un vakar es paspēju 13 nometnes apskatīt. Šodien ir aptuveni tas pats. Tā. Šodien izmēģinu jaunas rokrainas. Man Jānis Balods no Putnu salas laivām iedeva. Es viņam teicu, man salas rokas. Tu man vajag kaut ko. Viņš saka, ka viņam 2 variants iedeva. Vakar brauc ar 1, šodien ar 2. Dodamies uz vienu no mazākajām Gaujas Nacionālā parka ūdens turistu nometnēm – Ķūķiem. Nometne atrodas tieši pretī Ķūķu klintiņu, kur apskalo viens no Gaujas lielākajām krācēm. Šī ir turistu iecienītā vieta, kā arī nerad pavasarošo vietu kā beigu punktu izmanto amats laivotāji. Daudzi zina šīs krāces un klints, taču nemaz tik daudz zina, ka šeit skaitās oficiāli ūdens turistu apmetnes vieta. Maza nometne. Ir viena nojuma, 3 galdiņi. Ugunskura vieta, tualete. Tas ir principā arī viss, kas šeit ir. Un godīgi sakot, priekš šitāda izmēra nometnes arī diezko vairāk neprasītos. Man liekas ļoti labi nometni, pieņemsim tādai pusdienošanai, brīnumainā kārtā. Šeit ir labā stāvoklī ugunskurs. Un kāpēc saka brīnumainā kārtā? Tāpēc, ka šeit īstenībā apgrozās ļoti daudz cilvēki. Tā ir tā sliktā lieta. Jo šis skaitās tā kā apskats objekts.
Viņš ir viens no populārākajiem uz Gaujas. Un šeit pa šo te jauko taciņu aptuveni 300 metrus paeja, un tur ir mašīnas stāvlaukums. Es nezinu, varbūt tādā nesezonā te palikt pa nakti ir pat tīri ok. Jo es domāju, ka, burvīgāku skatu par šito ir grūti iedomāties. Man liekas, šī tiešām ir nometne ar vislabāko skatu no nojums vai no kāda galdiņa. Pilnīgi noteikti. Ja šī nometne nebūtu tik viegli pieejama no krasta, tad viņu varētu ierindot starp labākajām visā parkā, bet pat ar savu necilo izmēru un vieglo pieejamību tā spēja savākt diezgan daudz punktus. Nākošā nometnes vieta ir Skaļups, pēc aptuveni 4,5 kilometriem, bet tad tie kilometri paies ātri, jo te Gaujas trauma ir laba. Vai tad tiešām nevarēja atrast labāku laiku braukt? Lūk, arī izkāpšanas vieta. Baigais stāvējs kāpiens, bet labi, ka vismaz ir atstraumītē. Skaļups nometne būtu jau pieskaitām pie Līgatnes nometnēm, kuras te būs 4 pēc kārtas ar maziem intervāliem. Skaitās vidēji izmēra nometne ar skaistu apkārtni. Lai šeit uzkāptu ar laivu augšā, tur jābūt dūšai. Man ir pēdiņās palaimējies kādreiz te vilkt augšā laivu. Bija interesanti. Īstenībā Skaļups ir tāda baigi forša. Viņa nav liela, bet viņa tāda baigi foršā nometne. Izņemot to izkāpšanu, es domāju, tā ir drausmīga. Tur, ja brauc meiteņu kompānija, tad tur būs jautri. Vispārējais ir normāli. Viss ir sakopts. Ir viena nojuma, malkas te pietiek. Malku te var atrast. Ir tolete, ir 3 ugunskura vietas. Un ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 un 7 galdiņi. Un kas ir vēl īstenībā diezgan forši, ka šitien ir ļoti laba tāda zeme, lai uztaisītu telts, jo citās nometnēs ir tāds, tādā ziņā šeit vismaz ir forši. Bet, tā uzkāpšana te no laika gali bijis izaicinājums. Man personīgi saka, man patīk šā nometne. Pie tam var aiziet tepat netālu no tiem galdiņiem. Var redzēt daļu no spriņģa ieža. Var aiziet tur 100 metrus tālāk. Tur vienkārši var apsēsties pludmalītē tādā 90 grādu līkumā un vienkārši skatīties uz to spriņģa iežu. Tādā ziņā vieta jau kolosāla. Izņemot to izkāpšanu, vispārējais te ir zīmā. Vēl viena tāda nianse, ka te diezgan viegli var piebraukt ar mašīnām. Tepat netālu ir Līgatnes pārceltūra, no turienes var piebraukt, bet nemaz netik bieži nav redzēt šeit. Viņi, man liekas, vairāk izvēlās tur Katrīnas nometni. Tur, man liekas, vairāk tusē nekā šeit. Ja vien nav bail no stāvā kāpienas nometni, domāju, ka reti kurš nožēlos palikšanu šajā nometnē. Bet pirms sākat nest augšā mants, uzkāpiet un pārliecinieties, vai priekš jums ir palikusi vēl kāda brīva vieta. Pēc 3,5 kilometriem mums ir Katrīnas nometne. Sniega un sniega. Šito te nesolīja. Te, ka jūs priekšā tālumā redzat sarkanas klints, ziniet, ka turpat arī sākās Katrīnas nometne. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka norādes par to, ka šeit ir tā nometne, nav neviena. Bet labā ziņa tāda, ka tā nometne turpinās arī pēc asi kreisā līkuma. Tā kā, ja jūs sākumā pašausiet garām, nekas slikts nenotiks. Katrīnas nometne ir liela un tur ir vēl 2 izkāpšanas vietas. Nākošās izkāpšanas vietas Katrīnas nometnē tikai principā viena pretī šitām klintīm un viena vēl tālāk. Tā kā te var droši braukt uz priekšu. Te ir otra izkāpšanas vieta. Izkāpsim šeit un skatīties nometni. Lielākā nometne uz Gaujas izkaisīta lielā teritorijā un atšķirībā no Kvēpenes šeit ir iespējams kompānijām paslēpties vienai no otras. Futbola laukumu šeit neatrast.
Katrīnas nometne ir tāda liela nometne tiešām. Un galvenais, ka viņi ir tādi tā kā sadalīti pa vairākiem maziem pleķīšiem. Nav tā kā Kvēpenē, piemēram, ka visi tur vienā lielā pļavā tusējās. Šeit ir sadalīts pa tādām vairākām tā kā vietām. Un te ir, ja nemaldos, kaut kur parādīsies cipariņš. Man liekas 6 vai 7 toaletes te ir. Daudz galdiņu, 3 nojums. Nevienā nometnē īstenībā nav vairāk par 3 nojumiem. Uguns, kur vietas, te ir tā, ka tāds normāls, nav nemaz tik daudz, bet te ir, kā saka, cilvēki māk improvizēt un taisi, kur viņiem labāk. Ir tādi galdiņi, kas vienkārši daļai nokurināti, ir tādi galdiņi, kas sliktākā stāvoklī. Bet, jā, vieta te ir daudz, un daudz te arī paliek. Atstāja vienu pleķīti, un tad ir jāpaiet pa tādu tā kā meža staciņu, tālāk aiziet nākamā vieta. Tā ir tā labā lieta, ka viens no otra mazliet nošķirt. Manā gadījumā man tā liekas. Man tā liktos foršāk, ka viens otram uz galvas nekāpja. It kā jau forši nometne atrodas pie tādas varam skaistas vietas, bet, ja tā godīgi no nometnes vietas nemaz tā neredz. Pat tagad, kad labs praktiski vairs kokiem nav. Tā vasarā te vispār. Tur, man liekas, tur, kur es laivu noliku, tā tālākā vieta. Tur kaut ko tālumā redz. Bet tā, no šām Katrīnas klintīm īsti neko redzēt nevar. Šī īstenībā šajā Katrīnas nometnē starp 2. un 3. izkāpšanas vieta ir visforšākā vieta. Vismājīgāk. Arī tas skats ir diezgan labs, tūp pie krasta. Tāpat arī toaleta, laba ugunskur vieta, netipiski šai nometnei. Kā orientieris var kalpot tāds te izbijusi izkāpšanas vieta. Te bija praktiski skaidrs, ka līdz ar daudzajām izkāpšanas vietām un miljonus toaletēm šī nometne punktos aizies priekšā visām citām. Tā noteikti nebūs mana top 3 nometnes sarakstā, bet nevarētu teikt, ka nometne slikta. Tā ir liela labākām un sliktākām vietām. Bet ja šeit viss pilns, noteikti nevajadzētu par to satraukties. Priekšā vēl daudz laba, bet sausais atlikums ir tāds, ka šai nometnē ir visvairāk punktu. Pēc kaut kādi 1,3 kilometriem nākošā nometnes vieta, kas ir Gūdas. Tā nav atzīmēta kā ūdens turistu apmetnes vieta, bet viņi baigi foršā, maza, bet forša. Jo, ja šeit ir viss aizcists pilns, tad tur ir variants. Tā kā jūs ieraugiet šādas te klintas, turieties pie kreisā krasta, jo nevienas zīmes par to, ka tur ir nometnes vieta, nebūs. Lūk, aiz līkuma. Pretī liela Zarčupa sala. Šeit ir maza vietiņa, kur apstāties. Vasarā te noteikti tā pludmale lielāka. Nometne, kas nav atzīmēta kā ūdens turistu apmetnes vieta, bet ziniet, varbūt pat labi, ka tā. Šī mazā necelā nometne ir viena no manām mīļākajām nometnes vietām pie Gaujas. Jau tagad cilvēki bišķi vairāk sāk parādīties, bet kādreiz pa viņi te zināja principā tikai vietējie un tad ļoti rets laivotājs. Priekš šīs te mazās nometnes, kur tiešām, viss ir tā kā, viss ir redzams. Tad maz pleķīts, 8 galdiņi, 2 ugunskur vietas, 1 toalete un ir arī nojumi. Un te arī forša diezgan līdzena zem, lai varētu uzcelt teltis. Un pa malu kartē īsti nav jāsatraucās, te var atrast kaut kāds nokautušs kokus, kritāls. Vēl viena laba lieta, šai nometnē nevar piebraukt ar mašīnu, tur priekšā ir stābi un tā tālāk. Kas ir tā sliktā lieta, caur šejien iet taka, un tad diezgan bieži riteņbraucēji brauc un kājām gājēji iet. Bet, un te arī botāniskā taka iet cauri. Bet kas ir labā lieta, šeit lielākoties cilvēki piestāja paēst pusdienas. Te baigi daudz pa nakti nepaliek. Tā kā es šeit esmu daudz reizes palicis pa nakti. Un tas mans tā kā tāds gandrīz vai tā kā svētais grāls. Ainavi ir forši tur iziet, jā, no nometnes vietas tās klintas nevar redzēt, gūda klintas, bet aiziet tur pludmalītē ļoti forši. Te arī diezgan daudz makšķernieku bieži ir sasēduši. Forši maz nometni, nekāda vaina, ļoti labi. Šī nometne laika gaitā palikusi tikai labāk. Jāreikinās, ka uz upes zīme par nometni nav. Tā ir jāatrod pašu spēkiem pēc manām vai kādām karšu norādēm. Priekš mazas nometnes ļoti solīdi 15 punkti. Dodamies uz nākošo vietu, kas ir jau pēc kilometra. Nometne saucās Valsabas.
tuvojoties Palsavas nometnei, upes līkumā ir sala, kurā vajadzētu turēties pa labo pusi. Ja nē, var arī netrāpīt nometnes vietā. Un turpat arī ir bišķiņ neiz ir apstāšanās vieta. Īstenībā apstāšanās vieta tā baigi grūti redzēt, bet tur, kur divi šitādi te koki pārkrituši, te vajadzētu arī mēģināt trāpīt. Noslēdzošā no Līgatnes nometnēm. Vidēji izmēra nometne, kas grūti pieejama no krasta. Tā kā, ja vēlties, lai jums kāds pieved desas un šmigu, šī nometne nebūs no labākajām izvēlēm. Salīdzinoši maza, bet ļoti jauka nometnes vietiņa. Te ir arī otra izkāpšanas vieta, kas vismaz šobrīd pie šā līmeņa ir praktiski nelietojama. Bet sanāk tā, ka ir divas izkāpšanas vietas. Un kas interesanti, šeit ir tāds galdiņš tālākajā galā, kur patiesībā var pat nepamanīt, ja nepastaigā tālāk. Poži baigi labā vieta. Meža ielokā. Gauja arī šeit tā diezgan strauji blakus tek. Toltīt arī ir vairākas ugunskur vietas. Poži, tiešām, īstenībā viena no labākajām, man liekas, varētu būt kaut kāda no priekš manis top 3 nometnī, kur var palikt pa nakti. Viena nojume, 5 galdiņi. Principā 4 ugunskur vietas. Ļoti labi. Nu, varēja vēl, protams, pilnajā laimē būt vēl kāda nojumīta. Bet visādi citādi. Ļoti labi vieta. Un kur nu vēl labāk kasēs pie nojums taisni pretī ir ugunskurs. Es nezinu, kā tur sanāks pēc punktiem. Visdrīzāk, ka viņi varētu arī tur tajā topiņā neielīst, bet priekš manis šitā pagaidām ir top 3 nometni. Visdrīzāk, ka pēc punktiem šī nometne būs kaut kur pa vidu, bet tas dēļ tā, ka šī ir vidēji vai salīdzinoši maza izmēra nometne. Bet pēc visiem citiem maniem untumiem šī ir viena no labākajām atpūtas vietām uz Gaujas. Pie tam, aiz iepriekšējām Līgatnes nometnēm šeit varētu būt samērā kluss. Pēc gandrīz 4 kilometriem Braslas nometne. Tā skaitās jau liela nometne. Braslas nometne. Maza dobīte te ir, kur apstāties. Pēdējā no lielajām Gaujas nometnes vietām atrodas nedaudz augšpus Braslas ietekas Gaujā. Šis ir viens no prātīgākajiem variantiem, kur apmesties pirms Sigultas, lai gan līdz pilsētai vēl 11 kilometri. Mana laiva kaut kur tur tālumā. Tāpēc sāksim nometnē no otras puses, lai man nebūtu jāskrēj visu laiku. Tā kā jūs tur izstaigājat un tur viss ir aizņemts, ejiet vienkārši vēl pa ceļu uz priekšu, kāds 200 metrus uz priekšu atrodās vēl šitāds te pleķītis, kur ir 2 ugunskur vietas un, nu, teiksim, ka 2 galdi. Tas tāds drīzais nebūs visdrīzāk. Tā kā nezaudēt cerības, ja tur viss pilns ir, var atnākt līdz šejienei. Izkāpšana gan tāda draņķīgāka, bet šito vietu pēc tā lielā ozola un tos galdiņus var no upes īstenībā redzēt. Nav tik traki. Nu, Braslas nometne ir liela, te ir īstenībā, kur izpausties. Uz visu lielo nometni, nu, kas varbūt mazliet pietrūkst. Pietrūkst tas, ka varēja būt vēl kaut kāda nojuma. Tāpat varētu mierīgi viņas būt vēl 2 klāt, lai kopā ir 4. Te ir daudz galdiņu, man liekas, ar to tālo vietu, kur mēs bijām. Kopā 8, kaut kādas 7 ugunskur vietas. Kas un te ir pašvaki? Pašvaki te ir malku. Ja esmu te bijis, un tad viņu atrast, tur ir jāiet kaut kur, es nezinu, tur līdz Līgatnei apakaļ gandrīz vai. Bet tolets ir. Ir manīts, ka te ar mašīnām var piebraukt. Nav tā, ka baigi viegli, bet var. Ainava, nu, tas droši vien ir atkarīgs no gada laika. Nu, vasarā tā nekas tāds īpašs nav. Te tā Gauja baigi lēnā un nekas, bet nosēst rudenī jau forši iekrāsojās lapas un ir jau skaisti. Nē, normāli nometni, viņai nav nevainas īstenībā. Un vēl īstenībā diezgan labi saglabājas. Ir vēl kaut kādi tie elementi no tām vecajām nometnēm. Nu, tagad jau ir piecelt klāt tur. Arī tas, kas kaut kas jaunāks ir. Vienīgais droši vien tagad, varbūt, ka vēji iepūš, tad tāda lielāka, tad tā varbūt arī baigi nav patīkami. Tu baigi nāk iekšā. Jo parasti tie lielākie vienmēr vēji ir pretvēji Gaujai. Un tad šitajā līkumā te viņi iegriežās iekšā un te ir tāds drēgnums varbūt arī vasaras laikā. Tālāk, man liekas, pēc aptuveni kādiem 5 kilometriem mums ir Bērzu nometne, par kuru es baigā sajūsmā neesmu. Bet brauksim skatīsimies. Varbūt jau, ka es kļūdos.
Nometne ir liela, tāpēc arī punkti būs daudz, un šī nometne ierindosies punktu topa augšgalā. Un tas nav pārsteigums, un arī dzeni ir pelnīti. Šī ir viena no ratajām nometnēm, kurās punktu skaits sakrīt ar kaut kādu manu subjektīvo viedokli, bet malku gan labāk vediet līdzi. Bērzu nometni pēc kādiem 5 kilometriem, vai bišķiņ pat vairāk, kur 5,4 laikam. Tālumā jau var redzēt bērzu nometni. Gaujas kreisā krasta nometne, kura var kalpot kā atbalsta punkts, ja Braslas nometne ir pārbāzta. Jābūt uzmanīgiem, jo nometne pieguļ Nurmišu gravas rezervāta teritorijai. Bērzu nometne. No vienas puses, teiksim tā, salīdzinoši maza nometne, lai gan pļāvi diezgan liela. Ir 2 nojums, ir 6 galdiņi, ir 3 ugunskurvietas un ir arī toalete. It kā, tīri normāli un nekas, bet, kas man liekas baigi dīvaini. Caur Bērzu nometne iet viena no Latvijas slavenākajām pastaigu takām, pārgājienu maršrutiem, kas ir Līgatne Sigulda. Un, labi, nav jau vienīgā nometne, bet tad abas nojums ir pagriezts tā, ka tu vienkārši visu laiku blisinies uz garām gājējiem. Vēl viena lieta, te diezgan viegli var piebraukt ar mašīnām, tā kā te bieži vien arī ir aizņemts tās tādas sliktās lietas. Varēja viņi tās nojums vienkārši kaut kā pagriezt otrādāk. Tur arī tie galdi un ugunskurvieta ir aiz nojums, kaut kā dīvaini. Un tad sanāk tā, ka visi valdošie veiks principā nāk no turienes tie pūši iekšā nojumēs. Šī nav viena no manām mīļākajām nometnēm. Man viņa tā nepārāk patīk. Ir tā, ka te daudz cilvēku parasti apgrozās. Un tas izvietojums tās diezgan stulbs. No Ainavu te ir diezgan neizteiksmīgi. Ja mēs skatāmies uz Gaujas pusi, uz to virzienu. Un izkāpšana puslīdz normāli bija, tur nekāda vaina. Ne tā labākā un ne tā sliktākā. Es katrā ziņā par šo nometnes neesmu sajūsmā, bet viņa arī nav pats sliktākā. Jau laikus brīdiņi, ja ir doma palikt kādā nometnē pirms Siguldas, tad šī ir pēdējā iespēja, jo nākošās 3 nometnes būs domāts tikai pusdienu maizīšu ēdājiem. Arī pēc punktiem Bērzu nometne nostājas kaut kur pa vidu, lai gan objektīvāk viņai būtu atrasties pēdējās trešdaļas augšpusē. Teik mums vesels 6,5 kilometri līdz nākošajai apmetnes vietai, Vējupītei, ko es uzskatu par vienu no sliktākajām apmetnes vietām. Vējupīte skaitās vidēji izmēra nometne, lai gan tā varētu būt krietni lielāka, bet tas vēl nav tas skumīgākais šīs nometnes sakarā. Tā, pa Vējupīti. Kas man ir pret mūsu dārgo Vējupīti? Pret pašu Vējupīti man nav nekas, man ir pret atpūtas vietu. Šī teritorija aptuveni tā kā 10 kvēpens, un te ir tikai 3 galdiņi, 2 ugunskurvietas. Un pie reizes te vēl ir viena toalete tur tālumā. Te praktiski tikai 2 labas lietas, kas šajā nometnes vietā ir. Tā ir izkāpšana, tā ir super viegli. Viena no vieglākajām vispār kādas ir. Un vienā vietā mazliet tur redz Turaidas pili. Es nesaprotu, kāpēc te nevarēja uztaisīt. Te teritorijas pietiek, te var uztaisīt 10 nojumus, te var vairākas izkāpšanas vietas uztaisīt. Bet acīm redzot, es varbūt ļoti kļūdos, varbūt es kaut ko samultēšu, bet varbūt jau tas ir Siguldas pilsētas piegājiens. Ka ne, mums šīs te nometnes Siguldas tūmā nevajag, lai visi iet uz maksas kempingiem. Man jau liekas, šeit būtu īstenībā laba vieta, kur uztaisīt. Labi, te ir malki čābīgi, te točin labi, te viens nogāzies koks ir, tur varētu 3 gadus kurināt. Bet, pašak, priekš Siguldas nometnes un arī tālāk šitā te, kas ir Siguldas apmetnes vieta, priekš nakšņošanas tur galīgi tas pasākums nav paredzēts, bet līdz tam vēl tiksim. Skumīgi. Es varbūt pārspīlēju 10 kvēpeniem un tikpat nojumēm, bet uzcelt vismaz kādu un sakopt esošās ugunskurvietas varēja, un tas jau iedod šai nometnei kaut kādas lietojamības pazīmes. Es varbūt nesaprotu DAP vides dienesta, pašvaldības un parka savstarpējo miedarbību, bet šāda nometne varēja arī nebūt, būt mazāk klapatas. Nākošā ir Sigulda pēc 2 kilometriem.
Siguldas nometne, kas atrodas Turēdzes pusē, nav liela, kā arī cilvēku lielākoties vietējo noslogota. Apstāties un paēst pusdienas, tad būtu ok. Bet palikt pa nakti visdrīzāk, ka nē. Nojumi ir uzcelti tieši tur, kur takas krustojās. Un tās takas ir tādas, kur diezgan notiek kustība. Visu laiku cilvēki staigā. Kur ir vienīgā izkāpšanas vieta, tur ir vienkārši uztaisīts bez mazliet priekšā galds ar ugunskura vietu. Galdiņi ir 5 gabali. Tā, zin kā atnāk kaut kāds maizītes apēst, tāda pusdienošanas vieta būtu ok, bet palikt te pa nakti, man vispār negribētos. Kaut vai tāpēc, ka te vienkārši mūži no cilvēkiem. Es tagad te atradu maz brītiņu, ka neviena nav. Un arī jau ne, aiz muguras jau nāk atkal cilvēki. Punktu ziņā šī nometne saņems aptuveni tikpat daudz, cik parka pirmās 4 nometnes, taču lielākā starpība bez tajās būt ar mieru un pat labprāt palikt pa nakti šeit nekādā gadījumā. Siguldas pusē nakšņot izņemot maksas kempingus nav kur. No tagad ir teorētiski nākošā nometnes vieta ir Lielais Akmens. Kaut gan pa vidu tur kaut kur vīd kaut kāds ziņas, ka pie Kaķīšu kalna ir kaut kāda nometne, bet cik es zinu, tur kaut kāda vienkārši 2 soliņu ugunskura vieta, nu ko nevajadzētu īsti uzskatīt par tādu nometni. Es pat nezinu, vai es tur tērēšu laiku stāties. Priekšā Kaķīšu kalns. Jā, tā nometnīte. Tur ģimene viena atpūšās, tur viņas netraucējušas. Es tāpat zinu, ka tur ir tikai 2 soliņi un ugunskura vieta. Siguldas pilsētai pieguļoša nometnes vieta, mazākā no nometnes vietām pie Gaujas visā parka teritorijā. Pēc pusgada nemiera Tirdītis izdomāja, ka tomēr jāuzmet acis, kas šeit notiek. Pieaicināja eksperti, lai noskaidrotu viņu domas par šo nometni. Abi bijām viensprāts. Šī ir tīrākā makšķernieka nometne, no kuras 50 metru attālumā ērti var nolikt mašīnu. Un bez jebkāda naida makšķernieki arī pelnījuši svērta vietiņu, bet šo kā ūdens turismu nometni nevajadzētu uztvert, kur nu vēl ieplānot palikšanu pa nakti, ja vien nav ekstremāla nepieciešamība. Loģiski, ka līdz ar to šī nometne saņem pilnīgi pelnīt vismazāko punktu skaitu no laivotāja skatu punkta. Bet iespējams, ka tā ir labākā no makšķernieku redzes punkta. Bet tad, lai tā es paši savu topu, es no tā maz ko saprotu. Teorētiski šai nometnē nebūtu jābūt šajā grafikā, bet lai jau darbiņš ir padarījis līdz galam, savādāk pieaicinātais eksperts dusmosies, ka norāv šo no multenēm un viņa viedoklis paliek gaisā karājoties. Tālumā redzam elektrolīniju. Tas nozīmē, ka drīz būsim pie Lielā Akmens. Teorētiski Lielais Akmens skaitās pēdējā ūdens turista apmetne. Praktiski par to varētu pastrīdēties, bet lai vai kā, Lielais Akmens vidēji izmēra nometni Gaujas kreisajā krastā starp Siguldu un Rāmkalniem, tieši pretī diezgan populārai Kubeseles takai pie Krimuldas baznīcas. Īstenībā diezgan normāli nometnes vieta. Te ir 2 nojumes, te ir 4 galdiņi, 3 ugunskura vietas, 2 stolets, te var riteņus pieparkot. Nu, sliktā lieta laikam ir tā, ka te ir diezgan liela kustība cauri notiek, bet viņi nav tik liela kā, piemēram, tur Siguldas nometnēs. Tā kā Jāņa rāmī tā arī noteikti nē. Bet, tāpat te mēdz. Kādreiz te mēdz arī kāds ir kaut kā džipi izbraukt. Parasti tur pretējā pusē parasti ir daudz lielāks jandāliņš nekā šeit, jo tur ir Kubeseles dabas taka. Un tad tur parasti taisni tajā Gormelā. Tur ir praktiski vienmēr aizņemts. Tur vienmēr. Kā arī makšķernieki ir diezgan iemīlējuši šo te vietu pie Lielā Akmens, arī pretējā krastā. Tikai tagad arī visu laiku tur kaut kāds mazais kveikšķis, tur plosās. Klusums te nav īsti dabujams. Bet nometnes vieta kā tāda īstenībā galīgi nav slikta. Man viņa pat īstenībā diezgan labi patīk. Viņa nav vēl sačakarēta. Izvietojums arī ir diezgan ok. Izkāpšana ir laba, viegla. Izkāpšanas vieta principā ir viena. Tur tālāk varbūt arī var, bet tāda oficiāli šeit ir vienīgā. Ar mašīnu te piebraukt diezgan grūti, jo tur tas ceļš tur tāds, ka tur vajag 4x4. Teorētiski šī te skaitās pēdējā apmetnes vieta laivotājiem,
Gaujas Nacionālajā parkā. Bet ir vēl uz priekšu tāda vieta kā Katlapiezes. Viņi neskaitās laivotāju nometni, tāpēc, ka tur vienkārši nevar izkāpt. Bet vai tā tiešām ir un vai tur tiešām nevar izkāpt? Brauksim garām un paskatīsimies. Vēl viena nometne, kas nekādā ziņā nesabojās iespējas un atmiņas par ceļojumu. Šeit biežāk vietas ir nekā nav, jo ūdens turistu plūsma pēc Siguldas ļoti sarūk. Stabila vērtība visiem, kas turpina braukt līdz Rāmkalniem vai tālāk. Kas tad man palikuši? 10 km apmēram no braukt līdz Rāmkalniem. Kaut kur pa vidu aptuveni ir Katlapiezes. Brauksim garām, paskatīsimies. Paskatīsimies, vai kaut kur iespējams apstāties. Katlapa nometne atrodas stāvā Smilšakmenes krastā. Pieļauju, ka tāpēc šī nometne nav atzīmēta kā ūdens turistiem derīga. Katlapiežu nometne. Viņi var sadalīt tā kā divās daļās. Ir šitā tā saucamā, es viņu tā gribētu saukt par kluso zonu. Jā, te var piebraukt ar mašīnu, bet te tā mierīgāk, nevis tā kā tur tas trakais aplis tāds ir. Cilvēki bieži vien ar hamokiem guļ. Te ir lapenīte. Ties līdz ar to, ka te viss ir pieejams, viegli piebraucams mašīnām. Un te viss ir mazliet tāds padriskāts. Bet viena lieta, kas ir, paskatieties, kas pa skatu. 100 punkti. Ja šī vieta nebūtu tik viegli pieejama, principā nebūtu pieejama ar mašīnām, viņa būtu, taisni šī te daļa būtu top vieta vispār no nometnēm, ko es varu iedomāties. Tas skats superīgs. Žēl, ka te mazliet visi padriskāts, bet tā vieta ļoti labi. Tas izkāpšanas jautājums nav atrisināts. Jā, es tur atradu kaut kur lejā nolikt laivu, bet īsti dabūt augšā to laivu, būs baigi čābīgi. Un tā ir tā viena liela problēma. Un tāpēc arī šī te nometne nav atzīmēta kā laivotāji. Jā, viņi ir atpūtas vieta, bet tas nav domāts tā kā laivotāji. Šī ir tā vieta, kas ir vienkārši iebrauc ar mašīnu gandrīz vai nojumē. Te bieži cilvēki apgrozās un bieži brauc. Arī es ar savu ģimeni te bieži atbraucu. Tā kā. Bet kā te ir? Kopā nometnē ir 4 galdiņi. Ir 5 ugunskur vietas. Ir 2 nojumes. Ir 1 tualete. Īstenībā diezgan daudz un diezgan laba nometne. Nekāda vaina. Un īstenībā, godīgi sakot tā, ja galīgā dimbā, te var palikt, atstāja tās laivas kaut kur lejā, piesien pie kaut kādiem kokiem. Man liekas, jau tie laiki, ka tur tā akurāt no nometnes vietām zaga laivas, tie, man liekas, jau ir garām. Un šī ir pēdējā vieta. Pēc tam ir viss, pēc tam ir Rāmkalna un Gaujas Nacionālais parks beidzās. Es esmu diezgan noguris un nav vairs pat viegli kaut ko domāt un stāstīt par šito visu. Bet viss. Tagad palikuši man kaut kādi 6 kilometri ir līdz mājām. Vispār jau, ja esat kādreiz uzstiepuši laivas Kaļups nometnē, es domāju, ka arī šeit tiksiet galā. Tā kā, ja galīgi nav citu variantu, varat mēģināt, bet šeit bieži ir mašīna aizņemts. 2 dienu laikā izbraukājām vairāk kā 20 Gaujas Nacionālā parka nometnes, kas ir pie Gaujas. Veicām gandrīz 100 kilometrus. Ir labas lietas, ko redzēju, ir sliktas lietas, ko redzēju. Es tur esmu salicis kaut kādas skaļas, es godīgi sakot, tas šobrīd man nav ne jausmas, kā ir izveidojies tas, teiksim tā, nometņu reitings, cik daudz punktus katra savākusi. Es centos kaut kā maksimāli objektīvi to visu salikt kopā. Es kaut kā gribu, lai tomēr es varētu mazliet to rezultātu ietekmēt sev par labi. Un es gribu uztaisīt savu top 3, kas būs tīri uz tādām manām sajūtām, kuras man likās 3 labākās nometnes. Un pirmā vieta saņems 3 punktiņus klāt, un trešā vieta saņems 1 punktiņu klāt. Trešajā vietā Priedulāja. Jo tā ir tāda salīdzinoši klusa vieta ar labu skatu uz upi, kas iekļaujās tajā vienā no man svarīgākajiem punktiem, kad tur tomēr ir grūtāk pieejams. Vienkārši laba aura, man patīk tur. Es tur esmu 3. reizi, man vienmēr tur paticis. Otrajā vietā es ielikšu par spīti tai drausmīgai izkāpšanai Skaļups nometni. Jo no tās arī apkārt Egļu
mežs, stāvkrasts. Var aiziet uz Spriņģiezu, apskatīties. Ļoti skaista vieta. Pirmajā vietā es lieku Palsavas nometni. Es pats tur iepriekš nekad nebiju bijis. Un man viņa ļoti iepatikās. Es pat nevaru izcelt kaut kādu noteiktu vienu lietu, kāpēc man tur patika. Bet tas ir tāds kopums. Tad tas ir tāds kaut kāds mans skatījums, kādām vajadzētu izskatīties Gaujas Nacionālā parka nometnē pie Gaujas. Un nav tā, ka šīs trīs ir tikai vienīgās labās. Ir vēl tur čupiņi. Tāpat Grīviņi nav slikti. Tie paši Briedīši nebija slikti. Arī lielās nometnes dažas ir labas. Un, protams, iedošu ekstra punktiņu Gūdu nometnē par skaistām jaunības atmiņām draugu pulkā. Entās reizes tur ir būts, lieliski pavadīts laiks. Vēlreiz saku milzīgi paldies Putnsalas laivām un Jānim Valodim. Par ko? Ja kāds atcerās manu Vitrupas braucienu, kurš salauza airi, tad Jānis man iedeva šādu. Burtiski uzdāvināja. Un es jau viņu esmu iemīlējis īstenībā. Ļoti patīk. Vēl man Jānis iedeva 2 rokaiņus izmēģināt. Viņiem bez viņiem būtu diezgan pašot. Ja tu visu dienas ārā, kad ārā ir kaut kāds -1, tad tu jūs cimdos, viņa ātri samirkst, tur bēdīgi. Un, protams, paldies, ka iedevu uz šo ceļojumu uzvilkt sauso hidrotēnu. Paldies, ka skatījāties. Es ceru, ka kādam šitais viss pasākums noderēja. Es ļoti centos un lielākoties jau jūsu dēļ. Protams, man pašam arī bija kaut kāda sava interese. Viņas visas apskatīties, kā un kas. Bet cerams, ka jums tagad būs vieglāk izdomāt, kur, kas, kā un kāpēc. Jo nometnes vieta ir viena no tām lietām, kas veido atmiņas par labu ceļojumu. Līdz ar tumsas stāšanos būšu sasniedzis Rāmkalnes. Mani lielākie fani mani sagaida. Čau, mazie! Nav lielāka dopinga nogurušam ķermenim, kā izdzirdēt savējo balsis, gaidot tevi ierodamies krastā. Un lai daži sako grib, bet priekš manis tā ir labākā ceļojuma daļa. Tevi vienmēr sagaidīs neviltots prieks par atkal redzēšanos. Dažbrīd pilnīgi stulbi, bet reizē jauki jautājumi. Čau, mazie! Mazie lēkājošie ķermenīši krastā atgādina, ka svarīgāk ir atgriezties, nevis doties ceļojumā. Šis bija tikai 2 dienu brauciens, bet fiziski diezgan liels pārbaudījums. Gan dēļ laika apstākļiem, gan īsās dienas dēļ. Bet visu paveicu un ceru, ka jums tas kaut kā palīdzēja. Jo tas viss tikai priekš jums. Šoreiz viss. Paldies, ka skatījāties. Dodos atpakaļ pie savējiem.